Šajā vakarā mēs ieklausīsimies vārdos, kurus lasām Ījaba grāmatas 38. un arī mazliet 39. nodaļā. Tad kungs no viesuļa atbildēja Ījabam sacīdams: Kas manu padomu aptumšo vārdiem, kuros nav zināšanas? Jo es nu gurnus kā vīrs, es tev vaicāšu, tu man stāstīsi. Kur tu biji, kad es liku pamatu zemē? Pastāst, ja to zini. Kas mēroja to? Tu taču zini. Kas auklu vilka tai pāri? Kas stiprām durvīm aizveidza jūru, kad tā vauzās no zemes kvēpja, kad es mākoņos to ģērbu un miglas autos vīstēju? Vai kaut reizi esi pavēlējis rītam un ausmai licis zināt tās vietu? Licis ņemt zemes stūrus un nokratīt negantos no zemes virsas? Vai vērušies tev nāves vārti, vai tumsības vārdus redzējis es? Kur tas ceļš, kur gaisma mīt, un tumsa, kur tās vieta? Kad tu novestu māju ptās, zinātu takas uz viņu namu? Vai tu nomedīji lauvai laupījumu un lauvēnu dzīvību uzturi, kad tie savos midziņos guļi? Biezoknī pieplūk uz upuri glūna, kas krauklim dod medījumu, kad šā bērni uz dievu brēc, tekavējot bez ēsmas. Vai zini, kad dzemdē kaunu kazas, vai par stirnu radībām tu gādā, vai vanaks vaižas pēc tava prāta, pleš spārnus pret dienvidu vēju? Tie ir svēto rakstu vārdi. Kādā brīdī, īsti vairs neatceros, kad, bet kādā brīdī pamanīju, ka arvien retāk attiecībā uz Dievu lietoju vārdu visu valdītājs. Izņemot, protams, kad ir jāsaka ticības apliecība. Manuprāt, tas ir nedaudz kļūmīgi, ka no visiem iespējamiem Dievu vārdiem un īpašībām tieši visu valdīšana ir ne tikai vienīgā, kas iekļuvusi ticības apliecībā, bet tur pieminēta pat vesels divas reizes. Un neviena vārda nec par mīlestību, nec par žēlstību, nec par Dievu tuvumu un klātbūtni, neviena vārda. Tikai un vienīgi visu valdītājs. Cik tā bija šī teksta veidotāju pašu izjūta par Dievu 5. Gadsimtā, cik tā laika realitātes uztvers veids Romas impērijā, grūti pateikt tagad. Taču šodien ir skaidrs, ka visu valdīšana ir ne tikai viens no apzīmējumiem, kuru var attiecināt uz Dievu, bet arī nebūt ne svarīgākais un pirmais. Es pat teiktu, varbūt pat viens no nesvarīgākajiem. Tāds, ar kuru mūsdien cilvēkam saite rast ir visgrūtāk. Jo taču nav nekāds noslēpums, ka visīvākā un pamatotākā šauba no visām šaubām par ticību ir tieši par to, nu kā tad tā sanāk, ka viens visu valdītājs Dievs var pieļaut tik daudz ļaunuma, ciešanu, karus, dabas katastrofas, noziegumus, naidu, kas rada neizmērojams sāpju un ciešanu apmērus. Visā pasaulē. Tas ir galvenais šaubas saturs ikvienam, kurš saskarās ar reliģiju. Ja Dievs tiešām valdītu pār visu, tad taču viņš varētu iejaukties un visas šādas nejēdzības novikt pie malas, tomēr Dievs neiejaucas. Vai viņš to negrib, bet varbūt nevar. Tad kāds ir Dievs beigu beigās? Tāds, kurš visu var, vai tāds, kurš neko nevar? Lūk, ticības jautājums. Pamazām mēs nākam pie atziņas, katrs pa citādākiem ceļiem, ka uz jautājumu par Dievu un ciešanām, par Dievu un ļaunumu nekādas atbildes nav. Tas ir atbildēts, jau ir mēģināts daudz un dažādi, bet neviena atbilde neder. Atceros kādu epizodu, kas man iespiedusies atmiņā no manu teoloģijas studijas sākuma, šķiet tas bija 1. Gadā, kad kaut kādā sakarībā šie teodicējas jautājumi tik skatīti,
tādā teorētiskā un Dievu izskaidrojošā veidā. Tobrīd jau gadu biju pa naktīm strādājis bērnu slimnīcā diezgan smagā nodaļā, kur nonāca bērni ar smagām un dzīvībām bīstamām traumām. Es klausījos šajos skaidrojumos, kurus pasniedzējs klāstīja, un pie sevis domāju, kā vai tā korektāk pasaka, nu, ka tas viss tikai tāds pie rakstām galda taps prātojums, kam ar reālo dzīvi nekāda sakara. Neviena atbilde nebija tāda, kas kaut cik apmierinātu vai nomierinātu manu neizpratni un ilzīgā šaubas par Dievu, kurš visu valda, bet tur, kur patiešām kaut kas jādara, tur nevalda pilnīgi neko. Tur viss atstāts savā vaļā – sāpes, ciešanas, izmisums un nāve. Atbildes nav, jo jautājums nav pareizs. Jo jautāt par to, kāpēc Dievs neiejaucās, būtu tas pats, kas jautāt, nu kāpēc gan tā ir, ka lūk, piemēram, divu cilvēku savstarpēju mīlestība nevar apturēt slimības vai dabas katastrofas, vai nu vismaz to, ka cenas ceļas un vairs nevar nopirkt to, ko varēja vakar. Kāpēc to nevar mainīt divu cilvēku savstarpēju mīlestību? Mēs jūtam, cik absurdi ir tā jautāt. Jo šīs lietas nav tās, kas kaut kādā veidā varētu tieši vienā ar otru miedarboties. Jautājums nav pareizs, jo tas izriet no iepriekš pieņēmuma, ka Dievs ir tādā veidā visu valdītājs, kā mums šķiet saka ticības apliecība, nepaskaidrojot, kas ar šo visu valdīšanu īsti ir domāts. Jāņa, pirmās vēstules autors, rakstīja, ka Dievs ir mīlestība. Ja mēs kaut vai tikai šo izmantojam kā atskaites punktu, tad sāk risināties ne tikai visu valdīšanas jautājumus, bet citādāk sāk skanēt ticības apliecība kā tāda. Runa ir par mīlestības varu. Dieva mīlestības visu valdīšana. Kā tā atklājas? Varbūt viss spilgtāk Kristus krusta bezpalīdzīgumā. Lūk, tas ir tik grūti saprotams un sagramojams paradoks. Un tomēr tā ir visas kristīgās ticības sirds. Ka tā un tur, kur valda mīlestība, tā un tur valda arī Dievs. Tur, kur mīlestībai nav vietas, kur tai nav nozīmes, kur valda pavisam citi principi un vērtības, tur arī Dievam nav iespējams neko daudz darīt. Dievam ir daudz vārdu, un viss valdītājs ir tikai viens no daudziem, jo daudziem. Kādā brīdī šo sāku lietot arvien retāk. Pat islamā vissvarīgākais no visiem Dieva vārdiem ir visu žēlotājs. Tādā senā reliģiskā valodā latviski mēs teikt apžēlnieks. Dievs ir apžēlnieks, tas, kurš žēlo. Vecā derībā, kad Mozus pie degošā ēkšķa krūma jautāja pēc Dieva vārda, viņš prasīja, kas tu esi, kā tev sauc, viņš saņēma nevis skaidru atbildi, bet gan apsolījumu ehē, ašēr, ehē, kas nozīmē, es esmu te, es sevi atklāšu, es parādīšu. Dievam nav kāda statiska vārda, jo viņš pats nav statisks, viņš ir dinamisks. Viņš ir notikums, viņš ir process, viņa vārds ir darbības vārds, nevis lietvārds vai personu vārds. Un varbūt vispār problēmas saknes lēpjas tajā, ka mēs šo visu saucam vienā vārdā Dievs, aizmirstam, ka Dievs nav vārds un pat ne uzvārds, bet pavisam kas cits. Šajā vārdā tiek saukts liels process, liela parādība, liels notikums, fenomens. Un mēs pazīstam situācijas, kur mēs atrodam vienu vārdu kādam lielam, sarežģītam, daudzveidīgam procesam. Kaut vai tāpat mīlestība. Mēs esam atraduši vārdu, ar kuru aprakstīt ļoti daudzveidīgu, no ļoti daudzām komponentēm, arī pretrunīgām sastāvošu cilvēku savstarpēju attiecību procesu. Un mēs lietojam šo vārdu. Un mums taču ir daudz maz skaidrs, Nu, kad ir mīlestība un kad nav un kas tā ir un kas tā nav. Mēs pazīstam šo procesu, mēs zinām, par ko ir runa.
Daudz arī domā, ka Mozes pie degošā ēkšļa krūma vispār nedzirdēja nevienu vārdu. Viņš dzirdēja skaņu, kā drods elpojot. Vēlāk šīm skaņām piemeklēja burtus. Kad Dievam jautā, kas viņš tāds ir, mēs sadzirdam elpu. Mums priekšā ir visas esības elpa, kas visu apgaro, visam dod dzīvību. Dievs ir elpa. Patiesībā nebija gribējis tik dziļi ieiet šajā tēmā, tikai pateikt, ka kādā brīdī arvien retāk sāku domāt par Dievu kā visu valdītāju, jo tas kā vienīgais un galvenais Dieva apzīmējums nedz atbilst realitātei, nedz arī tam, kā par Dievu vēstī jaunā derība. Tas, protams, rada tādu vienu jautājumu. Vai ticības apliecība ir tāds absolūti perfekts, nemaldīgs teksts, kur nekas nevar būt nepabeigts, nekas līdz galam neizdomāts? Bet kāpēc gan ne? Nezinu, kā jūs par to domājat, bet man tas šķiet atvieglojoši apzināties, kā arī senie ticības apliecības autori bija cilvēki ticības ceļā. Ceļš bija un ir īsts un pareizs, taču ar laiku mainās ceļa segums, transporta līdzekļi, ceļa platums un tam līdzīgi. Un ja seno ticības apliecība autora ticība bija ticība ceļā, tad arī es varu būt cilvēks ticības ceļā. Arī man nav jābūt pabeigtam un perfektam, arī es varu ļaut savai ticībai augt un mainīties, izaugt no vienām drēbēm un iejusties citās. Jo ticība nav kāda prāta konstrukcija, bet gan iegremdēšanās mīlestībā, mīlošā vienotībā, mīlošās attiecībās. Ticība ir attiecības un kā tādas tās nekad nav līdz galam definējamas, paredzamas, garantējamas, pabeigtas. Tās ir kā tāds dzīves process, dzīva elpa, kas dod un ņem. Visu valdītāju vietā par Dievu arvien vairāk sāku domāt kā par mīlošo. Mīļais debesu tēvs, tā visbiežāk arī sāku lūkšanas te baznīcā dievkalpojumā. Mīļais Dievs, tas šķiet tik ļoti atbilstīgs vārds Dievam, kurš ir ar mums, kurš ir pat realitāte, draugs un glābējs. Bet vai Bībeles Dievs arī ir tikai mīļais Dievs? Mīļais ir tas tuvais, tas klātesošais, tas tā mazliet pieradinātais. Šādā vārdā mēs saucam pazīstamo, saprotamo, simpātisko, aptveramo, kam varam piespiesties, kam varam apkrist ap kaklu. Taču Dievs ir ne tikai tāds. Piemēram, dzirdētajā stāstā par Ījabu mēs nesatiekam Dievu, kuram var apkrist ap kaklu. Tur atklājas Dievs, kuru nevar aptvert, kurš fascinē, kurš aizgrābj, atstāj mūs bez vārdiem. Nu, līdzīgi tā kā mūs atver dabas, mežonīgums, skaistums, kaunu varenība, tūkstneša diženums, sāļš vējš, vētra. Mēs daudz runājam par mīļo Dievu, bet varbūt par maz. Par šo pirmatnējo, necivilizēto, nekulturalizēto, savaļīgo Dievu. Mums ir grūti iedomāties Dievu kā tādu savaļīgu un mežonīgu, jo šis vārds mums tūdēļ saistās ar kaut ko negatīvu, kas nepakļaujas nekādiem likumiem, kaut ko, kas ir draudīgs, iznīcinošs. Šis cilvēks ir mežonīgs, mēs sakam, un ejam viņam garām ar līkumu. Taču Dieva pirmatnējums, savaļīgums, ar ko sastopas Ījabs, ir kas pavisam cits. Iedomāsimies dabas mežonīgumu. Nevis kādu cilvēku izveidotu parku ar norādēm, bet savaļu, neskārtu dabu, nekultivētu dabu. Vai tas nav, ko kādreiz tik ļoti vēlamies piedzīvot, aizbraukt nevis atkal uz kādu civilizētu, turistiem pievāgotu, bukvetu stendiem aprīkotu un grantētiem cilviņiem ierobežotu, bet gan uz tādu vietu, kur ir viss, tā kā dabā ir jābūt. Mežonīga daba, tā ir cilvēku nepārveidota, cilvēkiem nepievāgota, cilvēku nesavaldīta daba.
Varbūt arī Dievs ir tāds, kādu mēs meklējam. Šāds. Kaut kas pavisam īsts. Un taču ir tā, ka nu, šādā dabā nokļūstot, mēs bieži vien tur smeļamies daudz lielvāku enerģiju, daudz lielvāku iedvesmu, nekā ja mēs atkal aizējam kaut kur, kur viss ir pievāgots un viss ir paredzams un zināms. Bet tur, kur ir grūtības, tur, kur mēs ieraugam elpa aizraujošu skatus, tur arī mēs smeļamies kaut ko dzīvē tik svarīgu. Un tāpēc tad es domāju, varbūt tieši mežonīga neskārta daba ir tā metafora, kas vēstī par Dievu, kādu mēs sirds dziļumos vēlamies sastapt. Varbūt mums šad un tad uznākusī tieksme izrauties no pilsētas mūriem un nokļūt kādā nepieradinātā, savaļīgā, pirmatnējā vietā, varbūt šī tieksme arī ir mūsu īstās ilgas pēc Dieva. Mežonīgas dabas skaistums ir patiesa skaistums. Tas nav kaut kāds mīlīgs skaistums, nav arī kontrolēti izveidots skaistums. Skaistums ir tajā, ka viss ir tāds, kāds tas ir. No dabas, dzīves, no vēja un lietus, no sniega un saules. Pirmās šāda Dieva pēdas mēs atrodam jau Bībeles pašās pirmajās lapusēs. Tur mēs atrodam divus radīšanas stāstus. Pirmais no tiem izskatās ļoti pa dienām saplānots. Plāns tiek piepildīts, radot cilvēku, kā visa radības krona, ka mustic valdīt pār visu pasauli un dabu. Un atšķirībā no Dieva visu valdītāja, tas cilvēks visu valdītājs gan jaucas iekšā visur, kur vajag un kur nevajag. Mēs zinām, ka balstoties šajā vienā teikumā no radīšanas stāsta, piepildiet zemi un pakļaujiet to, valdiet pār zivīm jūrā un putniem debesīm, pār visu, kas dzīves un rāpo pa zemi. Balstoties šajā vienā teikumā, bieži tiek attaisnots tas, ko mēs daram ar pasauli. Apmierinot savas vajadzības un it kā progresa vārdā. Un jau sen ir skaidrs, ka tas ir strupceļš un arī apvam šī Bībeles teikuma izpratne. Otrajā stāstā, radīšanas stāstā, iepriekš izstrādāt plāni ir maz. Šķiet, ka Dievs pie radīšanas stājas diezgan nepārliecinošs un ne līdz galam visu iepriekš paredzējis. Šķiet, ka te viņš uz to visu raugās kā uz tādu eksperimentu. Dara to un dara šo, un tad skatās, ko vēl vajag. Tā, piemēram, vienā brīdī tiek konstatēts, ka nav labi, ka cilvēks ir viens. Seko lielā dzīvnieku radīšana un vārdu došana, bet tik un tā nav labi. Noslēdzošais stāsts par sievietes radīšanu no Ādama ribas ienes šajā eksperimentā vēl vienu notu, izrādās nevis tiek radīts no nekā. Tā kā cilvēks ir nepilnīgs, tas attīstās un mainās, viņam kaut ko noņem, kaut kas pienāk klāt, un no šīm pārmaiņām rodas kaut kas pilnīgi jauns. Radīšanas process izskatās nenotiek stingri kontrolētā vidē. Kā zinām, pēc kāda brīža atkal process ievirzās neparedzētā gultnē. Kā zinām, no stāsta par tā koka augļa ēšana, kura vēl nebija ēšanai paredzēta. Saplānotais un neplānotais abos stāstos savijās kopā. Līdzīgi kā cilvēka attīstībā, tur ir kaut kas paredzams un kaut kas neparedzams. Pasauli kā tāda attīstības telpa, līdzīgi kā mežonīga daba, kurā valda nevis tik daudz karš un konkurence, bet gan kooperācija un sadarbība. Pasauli nevada cīņa par izdzīvošanu. Kāds biologs un filosofs Andrejs Vēbers runā par jaunu priekšstatu par dabu, kas vēl tikai rodas. Viņš uzskata, ka viss dzīvais sevī nes ilgas būt, proti attīstīties un atklāt savu potenciālu. Nekas nav pats par sevi, kas dzīvo no sevis un tikai sev pašam. Visus vieno atomi un elementi un dzīve ir kā tāds vilnis, kurš kustas cauri šo elementu okeānam. Kā saka Vēbers, ķermens ir nevis specifiska matērija, bet gan vairāk kā tāda specifiska matērijas forma, ko tur kopā stipra griba būt. Viņš saka, visi jūt, visi dzīvais jūt.
Katra dzīvības forma, katra šūna principā jūt to, kas tai nāk par vabu un kas nē. Un šīs katras vissīkākās dzīvās daļiņas izjūta ir arī tas varenais spēks, kas satur kopā organismus un liek katram indivīdam augt. Katrs ir daļa no lielāka. Un viss ir kā tāds liels eksperimentāls process. Un atkal es domāju, cik ļoti tas saskan ar jaunās derības vārdiem no pirmās Jāņa vēstules, kur ir rakstīts, tagad mēs esam Dieva bērni, bet vēl nav atklājies, kas mēs būsim. Jo eksperiments vēl nav galā, dzīve vēl nav galā, viss vēl tikai top un aug, kā pļavā, kā mežā, kā klins pakājē, kā jūra dzīvais. Viss viens priekš otra dzimst, un viss viens priekš otra mirst. Tas tiešām līdzinās vecajā derība aprakstītajai mesiānskajai valstībai, kur vilks mājo pie jēra un pantera pie kazvēna. Taču varbūt tas nav stāsts par kādu pārdabisku revolūciju, kur lauva piepeši sāk sēst zāli, bet par to, kā mēs realitāti uztveram. Nevis kā tādu, kurā izdzīvo stiprākais, bet kā tādu, kur visi dzīvo, un kurā visu dzīves beidzas, un kurā no dzīvēm, kuras beigušās, top jaunas dzīves, bet okeāns, lielais realitātes okeāns, no katras jaunas dzīves top dziļāks, plašāks un skaistāks, un Dieva darbs turpinās. Ticība nav prāta konstrukcija. Un varbūt mūsu uzdevums ir ticību kaut kā dabūt ārā no prāta. Jo tā pārāk ilgi ir sēdējusi istabā, pie elektriskā apgaismojuma kondicionētā gaisā. Un varbūt arī tāpēc tik bieži tā ir tik nīkulīga un vārga. Kāpēc ir tā, ka mums tik ļoti uzrunā draudzes nometnes dievkalpojums brīvā dabā? Tur, kur pūš vējš un var līt lietus, tur, kur salvetes aiziet pa gaisu, kur tu neko nevar nokontrolēt, kur viss ir tāds, kāds ir. Kāpēc ir tā, ka mūs tik ļoti uzrunā dziesmu svētki zem kvajām debesīm? Vai dabā atrastie simboli genogrammas seminārā, kāpēc tie kļūst par centrālo vēstu pēc tam kopīgajā dievkalpojumā draudzes centrā? Varbūt tas vēpjas kāds pavadiens tam, kāda kristietība varētu būt tuvākā nākotnē. Mazāk prātā, bet vairāk sirdī, sajūtās, dabā, ķermenī valstīta, mazāk pieredināta un pielāgota, smukiem celiņiem izdekorēta, bet vairāk mežonīga, savaļīga, dabiska un patiesa. Tas arī ir mans šīs vasaras lielais jautājums un izaicinājums. Kā to, ko piedzīvojam nometnē, dabā? Kā to, ko piedzīvojam dabas savaļībā? Kā to visu vai vismaz daļu no tā iemiesot te, pilsētā, dievnamā, dievkalpojumā? Kā ievest mūsu pilsētas draudzē kaut ko no Dieva savaļīguma, neskartuma, nekultivētības? Jo tā ir, ka visvairāk mūs maina dzīva pieredze. Nevis iestudētais un ieplānotais, nevis gaidāmais un iecerētais. Tieši tas dzīvais, mežonīgais, savaļīgais, negaidītais, nu tādā ziņā īstais arī ir tas, kas mums paliek atmiņā no dzīves. Tā tad mūs maina. Bet vai kā? Nekas nav pabeigts, nekas nav gatavs, eksperiments turpinās, Dievs dara savu darbu, mēs esam tā daļa. Dzīve notiek. Dievs elpo, un mēs elpojam. Beigu beigās, vai tas arī nav labi? Jo, lai kas notiktu, prieks vai bēdas, sēras vai smiekli, vai esam veseli vai slimi, vai kāds būtu mūsu dzīves vilnis, okeāns ir tas pats. Tas paliek. Tas ir no sākuma, un būs arī beigās. Mēs piederam kam neizkustināmam, neizsmeļamam, neiztvaicējamam. Un tā nav slikta sajūta. Āmen.